Tā, darbie draugi, šitai te gan vajadzētu. Trīs sivētiņi, kur vēl sivētiņi? Nē, nu tas ir jums jānāk jau raudz, kur jau pēc jums pēc tā. Nē, trīs sivētiņi. Tā, darbie draugi, ar seju lūdzu uz šajieni. Jā. Jā. Undīne, lūdzu uz šajieni skatu. Pamājiet lūdzu ar rociņām. Jā, kārtībās, jo. Un mani. Pie sīventiņa? Jā, pie nāc undīna man kopā. Paula arī. Pie sīventiņa. Tā, tik mazi rozā sīventiņa. Kā tur pēc? Nē, tu šī tas ir. Nē, tad aigās. Jā. Ejam jau! Nu, tie ir visos sivētiņi, reāli. A, kur trešais? Nu, ir tu arī, ko tad jūs esat? O, trīs sivētiņi. Nemāties man pa kabatām, Pauli. Lēlēlē. Ejam jau. Kaklāt! Arī pilnu! No? O, nu tagad sami pūskai tagad išīti šī tortī, pūskai kūpīt. Da? Alo. Ну да, хочет конфеты возьми тогда. Давай, ну давай, все, давай, все. Если мекша. Да, да, конечно, мирал. Паулей, мекша. Паулей. Te savu aparātu, vaļ jau rokas sals. Tev arī rokas sals, jā? Labi, jūs iekšā es pārpīdu. Teiciet, jā? Es uzpīpēšu. Jūs ejiet iekšā, es pagaidām uzpīpēšu. Es negribu kaut kur uzpīpēt.